Cēsīs šodien svinīgi atklāts Latvijā pirmais no jauna uzbūvētais ugunsdzēsības depo. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas depo jaunbūve ir pēc Eiropas Savienības standartiem projektēta un celta tieši ugunsdzēsēju darba vajadzībām. Šis notikums Cēsīs ir ilgi gaidīts, jo dienests līdz šim atradās novecojušās un dienesta vajadzībām nepiemērotās telpās. Nu, glābējiem būs pieejams ne tikai daudz plašākas telpas, bet arī speciāla treniņu zona, kur nākotnē varētu trenēties arī policijas darbinieki. Un no Cēsim ziņo Vidzemes televīzija. Jaunā depo būvniecība Cēsīs aizsākās pirms pusotra gada. No darbi ir pabeigti un kā pirmā uz plašajām telpām nogādāta jaunākā ugunsdzēsības automašīna, kuru vecajā depo nebija iespējams novietot. Šī ir vienīgā no jaunajām mašīnām, kuri speciāli uzbūvēta angārā šobrīd atradās pie vecās daļas, jo vecajā daļā normālas mašīnas iekšā, tiksim, modernas mašīnas, tā varētu teikt, iekšā neietilpa. Iepazīstoties ar jaunajām telpām, glābēji atzīst prieks ne tikai par plašo tehnikas novietni un sadzīves telpām, bet visvairāk jau par treniņiem atvēlēto zonu. Glābējiem nu būs pieejama trenižieru zāle, kā arī Vidzemē vienīgā klinču kāpšanas siena. Tas jau personālam viens no vislabākajām lietām, kas viņiem interesē, un tagad arī es domāju, ka fiziskā sagatava būs stipri labāka. Ir, kur to darīt. Plānots, ka treniņiem atvēlēto zonu varēs izmantot ne tikai glābēji, bet arī citi iekšlietu struktūru darbinieki. Jā, mums arī Cēsīs ir policijas iecirknis, kur varētu iespējams arī viņi atrast šeit kādas telpas, tad viņi kopā ar varētu reaģēšanas spējas uzlabotos. Un domājam arī par to, ka varbūt kādi zvanu centri varētu būt tie, kas varētu šeit lokalizēties, un tad jau pavisam būtu efektīvi izmantot šīs telpas. Tāpat laikā Vidzemē jaunas telpas gaida vēl vairākas ugunsdzēsības vienības. Jau martā plānots atklāt jaunu celto depo Valkā, bet jau tuvākajā laikā varētu sākties projektēšanas darbi Smiltenes un Apes depo. Jaunas telpas nepieciešamas arī Ērgļos, kur depo šobrīd ir avārijas stāvoklī un pašā depo ugunsdzēsēja glābēji vairs neatrodas, viņš ir slēgts dēļ šīs avārijas stāvokļi, un tad cerams, ka mēs arī tiksim pie šī depo klāta. Kopumā Cēsu jaunā depo būvniecībā izlietoti teju 4,3 miljoni eiro. Laura Grantiņa, Artūrs Gruzdiņš, Vidzemes televīzija.